Tieši šobrīd man aiz muguras uzstājas dziedātāja Nelīna Sēle. Jāteic arī šoreiz viņas dziedājums bija ļoti, ļoti pārliecinošs. Turpinājumā neliela saruna ar viņu. Matos dzintārs stājos mīts, tavās lupās skatos dzintārs stājās vēl. Pēc pirmā šova ļoti daudz labu atsauksmi, nu noteikti arī pati dzirdēja, redzēja. Kādas ir sajūtas vispār piedaloties šajā šovā? Ārkārtīgi sirdi sildošas. Tā varētu to pateikt dažos vārdos. Kaut kas ļoti tiešām neticams, negaidīts un man vēl ļoti jauns. Tad, kad tev piedāvāja, tu šaubījies? Jā, nē, ko tev tas dos vai nedos, ja uzreiz piekriti? Es, pirms, par to domāju daudz, jo tam visam nāk līdzi milzīga kaskāda ar notikumiem, kas var notikt vai nenotikt. Vai... Bet es padomāju, ka tas būtu ļoti muļķīgi, es no tā teiktos. Kas jau šobrīd ir tas vērtīgākais piedaloties šajā šovā tieši tev? Noteikti skatos pieredzi. Noteikti un arī visi man jau vairāk pieredzējušie biedri un viņa ieteikumi un komentāri. Bet, piemēram, jau pēc pirmās reizes bija ļoti liela un plaša ažiotāža par tavu lielisko vokālu. Tas neuzliek tādu laktiņu uzreiz, jo tas pirmais šāviens ir tik labs un tagad tev ir jāiet atkal un pēc tam atkal. Tas uzreiz tu neesi uzlikusi uz to laktiņu tā ļoti augsts, ja tu vienmēr dziedi tik labi. Tas nebija tā apzināta, es tagad uzlikšu tā un dziedāšu tā. Nu, tas tā sanāca un, protams, tas ir ārkārtīgi liela atbildība šobrīd un cilvēki noteikti gaida kādus pasaules brīnumus un tāpēc man tā kvalitāte arī jānotur. Kā vispār ir, piemēram, dziedāta šādus te jau pārbaudītus hitus, citu dziedātus hitus? Tas ir tāds grūts uzdevums, jo vienmēr jau to salīdzinās ar to tiem ordināliem izpildītājiem. Un, tā, bet nu, tas ir tāds izaicinājums, patīkams izaicinājums.